je te dis mon nom juste pour l'entendre. Appelle-moi comme si tu me connais. Manuprāt, šis ir ārkārtīgi vēsturisks brīdis, jo šīs divas automašīnas droši vien daudzi nepazīst. Un nav arī brīnums, jo tas ir ārkārtīgi rēts objekts. Tā ir Tesla. Jā. Slavenā elektriskā Tesla nākotnes automobīls ir sasniedzis Latviju. Mēs atrodamies šeit, Rīgā. Šeit patiešām ir divas īstas Tesla automašīnas, ar kurām būs iespēja iepazīties. Un pirmais iespējas ir ļoti labs, jo elektromobīļi mūsdienās parasti izskatās nepārāk glīti, un tas ir saistīts ar aerodinamiku. Tad Tesla ir gan aerodinamiska, gan skaista. Un tikko jau pārliecinājāmies, ka automobīļiem ir arī ļoti tāda uzrunājoša kvalitāte. Paliek tikai jautājums, kā gan Tesla brauc. Tad to arī tagad noskaidrosim. Sur le coin d'un cherche des mots, je suis là. Je t'aime pas. Uzņēmumu Tesla Motors dibinājis amerikānis Elons Musks, nosaucot to par godu serbu izcelsmes fiziķim un inženierim Nikolam Teslam. Tesla Model S ir elektroautomobīlis aptuveni 5. sērijas BMW lielumā. Automašīnas grīda faktiski ir litija-jonu akumulators, kas sastāv no 7000 atsevišķām sekcijām un nodrošina līdz pat 500 km sniedzamību ar vienu uzlādi. Tesla Model S izceļas ar pārsteidzošu dinamiku, ko nodrošina 3-fāzu elektromotors. Tā jauda ir līdz pat 310 kW, tāpēc elektromobīlis ir tikpat ātrs kā automašīna ar 400 zirgspēku benzīna dzinēju, taču nesalīdzinām ekonomiskāks, jo darbojas ar elektrību. Varētu domāt, ka tādā futuristiskā automobīlī ir bez jēgas visādi pogu, tā kā Apollo kosmosa kuģī. Patiesībā Teslā nav nekāda poga. Ir tikai stūre, instrumentu panelis pilnībā digitāls un milzīga planšeta. Un atkal skatoties no tādas elektromobīļu pieredzes, ja es redzu, ka šeit ir rakstīts, ka ar automašīnu šī brīža uzlādi var nobraukt 400 km, kas, piemēram, Nissan Leafam sapņos pat nav rādījies, jo tādā gadījumā elektromobīļiem patiešām ir nākotne. Pirmie iespēja ir tāda, ka tas automobīls ir ļoti normāls no tāda standarta automobīļu viedokļa. Protams, ir tāda viegla stūre un tāda neparasta sajūta, ka nav tās motora skaņas. Un pats foršākais ir tas, ka mašīnai ir 2 bagāžnieki, kas, man liekas, nav pilnīgi nevienam šīs klases automobīlim. Viss, kas automašīnā ir vitāli svarīgs, viņas kustībai atrodās, varētu teikt, šobrīd zem manis. Tātad akumulātori ir grīdā, tie ir viena no labākajiem, kādas šobrīd vispār var dabūt. Ja, teiksim, mēs gribam benzīna mašīnu, kur brauc pātrinās 5 sekundēs līdz 100, tad mums vajag, V8 motoru vai 6 cilindrus ar 2 turbīnām, un tas ir, agregāts. Tad to pašu dinamiku elektromobīls panāk ar motoru, kurš ir, šitik liels un apmēram tik biezs. Tāds vajag 2. Viss. Es domāju, ka nekas tur neatpelnās. Cilvēki šo automašīnu nepērk tāpēc, ka viņi gribētu ietaupīt uz degvielu, tāpēc, ka automobīls ir dārgs. Tas nav galvenais. Šajā gadījumā tā ir nākotnes tehnoloģija, un tas ir interesanti. Šajā gadījumā cilvēks, kas nopērk Teslu, viņš ir savā ziņā pionieris. Tesla Model S ražo Fremontā, Kalifornijā, un Eiropai līdz šim piegādātas nevairāk par 1000 automašīnām. Taču Tilburgā, Nīderlandē, šogad uzsākt automašīnu montāža īpaši Eiropas tirgumu. No šīs ražotnes Kurbada autovedējs nogādāja abas Teslas vispirms Rīgā, bet pēc tam pie jaunajiem īpašniekiem Tallinā. Es ilgi esmu gaidījis šādu automašīnu, jo līdz šim elektriskās automašīnas bija kā šī, un tās nav tik noderīgas, jo tās nav labi pārdomātas. Tas neko neiegūst būdams elektroautomašīnas, jo normāli elektriskajām automašīnām ir jābūt dinamiskām, un tām ir jābūt labiem tehniskiem rādītājiem. Vēl neviens nebija šādu mašīnu izgatavojis līdz Teslai. Tie ir citādi domāšanas uzskati automašīnu rūpniecībā. Pilnīgi citādi domāšanas uzskati.
Tas ir kā pārmaiņa no vecajiem Nokia un Ericsson tālruņiem uz iPad un iPhone. Šis ir jaunais domāšanas veids, jaunas tehnoloģijas veids, kas tiks atbalstīts visā pasaulē. Pašlaik ir 2 elektriskie Tesla modeļi. Viens ir melns un otrs ir sarkans. Bet tā kā Tesla ir sākusi izplatīt Eiropā, es domāju, ka tuvākajā laikā būs vēl un vēl. Jo pašlaik Igaunijā ir visvairāk elektriskās uzlādes stacijas visā pasaulē. Un tas ir kā pamudinājums pirkt šāda veida automašīnas. Par šo tiešām nav daudz jādomā. Es esmu cilvēks, kam patīk automašīnas, un man tās nav tikai, lai nokļūtu no punkta A līdz punktam B, bet gan lai izbaudītu nokļūšanu no punkta A līdz punktam B. Tas ir kā atkal būt bērnam. It kā Ziemassvētki ir klāt agrāk, tā kā savu Ziemassvētku dāvanu esmu saņēmis 3 nedēļas agrāk. Man ir jāsaka, ka es izvēlējos Kurbats, jo tas ir uzticamākais uzņēmums Eiropā. Mēs izpētījām dažādus uzņēmumus, un Kurbats uzrādīja ļoti labus rezultātus. Tas tika ieteikts, un tāpēc mēs izvēlējāmies tieši šo uzņēmumu. Marks on Kurbats, and it was highly recommended. So that's why we choose this company.